domājot par apziņas attīstības stadijām, ir sev jāpasaka varbūt viena centrālā lieta. Neviens no mums, mēs neredzam pasauli realitāti tādu, kāda tā ir, bet tādu, kādu to ļauj stadija, no kuras mēs skatāmies. Lai es pieņemtu kaut kādu radikālu, savādāku vai jaunu lēmumu, man ir jānonāk citā vietā, nekā es esmu šobrīd. Ja mēs patiešām gribēsim 21. Gadsimtā dzīvot, izdzīvot, nevis tikai kā atsevišķi cilvēki, piemēram, kā valsts, tāda Latvija, vai ne, ar smieklīgi, niecīgi iedzīvotāju skaitu mazāk pa 2 miljoniem, nu tad vai nu mēs iemācīsimies domāt citās kategorijās, vai vienkārši mūs te norullēs nost.